Mani sauc Gatis. Esmu no Kernel Solutions. Paldies par pievienošanos šajā te aizņemtajā decembra laikā. Bet es redzu, ka apmeklējums ir diezgan liels, līdz ar to tad šī tēma ir aktuāla, un tāpēc arī mēs gribējām šo te vieglas produkts, vieglas risinājums un ātrs stāsts par to, ko, ko ar šo te Responsu apmācību platformu var izdarīt. Kāpēc ir svarīgi, lai katrai organizācijai būtu pareizās zināšanas par kiberdrošību un higiēnu? Tas ir tāpēc, lai veidotu izpratni visiem darbiniekiem un aizsargātos pret šiem te kiberdraudiem, kuri tiek mērķēti visos virzienos. Tā, man vajadzētu nākamo slaidu. Jā. Jā, tirgu ir pieejama liela informācija par kiberdrošību un dažādiem pieejamiem rīkiem un risinājumiem. Un tas viss ir svarīgi, kad organizācija mēģina stiprināt savu drošības pozīciju. Šajā slaidā varam tikai atgādināt, kāpēc ir tik svarīgi izglītot savus darbiniekus un kāpēc to vajadzētu darīt nepārtraukti. Kā parāda ātri tiešais meklējumi par pēdējo gadu kiberuzbrukumu cēloņiem, tad tieši cilvēciskās kļūdas, zināšanu trūkums, neuzmanība noved pie lielākās daļas ievainojamību organizācijās. 88 līdz pat 96% no visiem uzbrukumiem izraisa darbības kļūdas no organizācijas darbinieku puses. Un vēl interesantāk un satraucošāk ir tas, ka dati no Gartner ziņojuma par kiberdrošību šajā 24. gadā liecina, ka vairāk nekā 90% darbinieku, pat apzinoties iespējamos kiberriskus savā darba vidē, uzvedas neapdomīgi. Tāpēc darbinieku izglītošana ir nepieciešama kā nepārtraukta darbība ar skaidru apmācību politiku noteikšanu organizācijā. Runājot par aktualitāti, tad, jā, tātad, kā jau tikko runāju, tad darbinieks daudzos gadījumos ir galvenais uzbrukuma avots, un organizācijām ir jāpārliecinās, ka tās nodrošina darbiniekiem pareizās zināšanas, lai palīdzētu viņiem atpazīt un aizsargāties pret potenciāliem uzbrukumiem. Otra aktualitāte ir, ka organizācija saskars ar pieaugušajām prasībām, nodrošināt šāda veida apmācības, piemēram, GDPR, ir pat atsevišķs punkts, 47. pants, kurš nosaka, ka organizācijām jānodrošina datu aizsardzības apmācību darbiniekiem, kuriem ir pilnīgi vai daļēji piekļuvi personas datiem. Tāpat tās, lai iegūtu ISO 27000 certifikāciju, apmācība ir kā viena no sastāvdaļām, un drīzumā ieviestā NIS2 regula arī nosaka to, ka šādas te apmācības ir obligātas. Arī ar šīm te prasībām nāk sodi. Par sodiem domāju, ka daudz runā, bet jā, tātad ja šie darbinieki netiek apmācīti un jūs nevarat parādīt, ka šāda apmācība ir veikta, tad var sekot kaut kādas soda sankcijas. Un trešā aktualitāte ir hibrīda darbs, ar kuru jau mēs šobrīd sadzīvojam, un tā ir mūsu ikdiena, bet pētījumi joprojām parāda to, ka šajā te atalantētā darbā darbinieki no mājām biežāk darbojas viegliprātīgāk un biežāk ignorē riskus. Jā. Atgriežoties pie atbilstības, tad gaidāmā NIS2 daudz nerunā par tehnoloģijām, kuras rekomendē izmantot, bet tā pašā laikā kiberdrošības apmācība ir viena no visskaidrāk definētajām NIS2 regulas prasībām. Jā. Un šeit mēs nonākam pie kiberdrošības apmācības platformas Responsu, kuras galvenais mērķis ir sniegt darbiniekiem pamatinformāciju par kiberdrošību un palielināt darbinieku spējas atvairīt uz viņiem mērķētos uzbrukumus. Responsu pašlaik satura 9 tēmas, mikromoduļus, kā piemēram pikšķerēšana, drošs darbs no mājām, paroļu politika un vairāk citas. Šeit jūs tās varat redzēt. Un šeit es palūkšu jūsu iesaisti, jo demo sadaļā mēs varētu kopīgi iziet cauri vienam no moduļiem, vismaz sākt viņu pildīt, lai tad arī jūs redzētu, kā
Kāds izskatās? Asta, can you please launch survey? Jā. Lūdzu, izvēlieties vienu vai vairākas atbildes, un tad skatīsimies, kura no tēmām būs populārākā, kurš no moduļiem būs populārākais, un tad apskatīsim to mazliet no lietotāja perspektīvas. Es, diemžēl, nevaru balsot pēc visas cerības uz jums. Asta, when you see that most of people have voted, then let's open the results. Ok. Wi-Fi drošība. Izskatās, jā. Labi, tad apskatīsimies Wi-Fi drošību. Ejam tālāk. Ejam tālāk. Jā, tad par pašu, par vēsturi. Tad, jā, Responsū pirmsākumi jau ir meklējami 2008. gadā, kas jau faktiski ir 20 gadus atpakaļ. Labi, 15. Tad Lietuvā jau tika izveidoti pirmie kursi, kur pēc pieprasījuma klientiem um, Hermitage komanda sniedza šādas te apmācības. 2000, un tad pamazām, jā, attīstoties, tika piemeklētas šīs tā platformas iespējas, un 2018. gadā Lietuvā jau mums parādījās pirmie klienti, kuri sāk izmantot šo te Responsu platformu lietuviešu un arī angļu valodās. Un tad pakāpeniski mēs ejam uz priekšu, un pirms apmēram 2 gadiem, jā, saturs sāka kļūt latvisks. Un arī tikko mēs esam pabeiguši igauņu valodas personalizāciju. Un faktiski, jā, no pagājušā gada mēs esam uzsākuši sadarbību ar Lietuvas uzņēmumu Talantator, kuru bizness ir, nodarbošanās ir tieši šādu te apmācību platformu piedāvāšana klientiem. Un tad metoties kopā, jā, no mūsu puses nāk saturs, no viņa puses nāk platformas zināšanas, un mēs varam piedāvāt pilnu šo te risinājumu komplektu šodien jau klientiem. Un vēlāk jūs redzēsiet, ka tās iespējas ir ļoti plašas. Par pašu platformu, jā, tad tiek izmantots apakšā backendā šī LMS sistēma, kas ir mācību vadības sistēma, konkrēti eFront Learning platforma, kas kopā ar šo te Responsu drošības apmācību moduli ļauj arī jums pašiem pievienot kursus un pilnveidot šo te platformu, lai sniegtu arī citas apmācību iespējas saviem darbiniekiem. Tad, jā, gan administratori, gan studentu konti ir pieejami latviešu valodās, un Responsu tēmas ir lokalizētas un raksturīgas mūsu reģionam, Baltijas reģionam. Ja nepieciešams, tad papildus latviešu un angļu valodām ir pieejamas arī lietuviešu un igauņu valodas, un mēs regulāri atjauninām saturu, lai tēmas un informācija būtu aktuāla. Kā piemēru var minēt, jā, tad pirmā iterācija, šobrīd mums jau ir otrais iterācijas saturs, kur mēs pamainījām gan dizainu, gan saturu, lai klientiem dotu jaunu pieredzi. Jo tie klienti, kur izmanto ikgadēji, kuri turpina izmantot, tad viņiem ir svarīgi, lai šis saturs mainās un lai darbiniekiem neatkārtojas. Un jā, tad pēc katrā moduļa ir īsi pārbaudas darbi, testi, certifikācija. Tāpat tās darbinieki var savā starpā piedalīties tā kā, leaderboard, kā to tulkot, jā, tad sacensībās un salīdzināt, kādi kuram ir šie rezultāti. Ja mēs skatāmies no iegūmiem, tad jā, Responsu ir izcinājums, kas visus mācību materiālus glabā centralizēti, un tas ir svarīgi organizācijai, ka visa apmācība ir vienā vietā. Kā es minēju, tad jūs varat pievienot arī savus kursus, vai viņas nāk jauns darbinieks,
Viņam ir jāizsaka, jūs varat pievienot vienkārši kursu, nezinu, par to, par kaut kādiem iekšējiem procesiem, ko viņš apgūst, ko viņš izlasa, ko viņš iepazīstās, un jūs varat no organizācijas puses sekot līdzi šim te darbinieku iekļaušanās, iekļaušanās ritmam. Jā, tad organ, platforma ir paredzēta visiem darbiniekiem, kur strādā ar datoru un internetu. Tas palīdz organizācijai nodrošināt GDPR, ISO un NIS2 atbilstību. Un jā, tā ir arī izmaksu samazināšana, kur noteikti caur šo te digitalizācijas prizmu, kas ir vieglāk administrējams un vieglāk pārvaldāms. Ja mēs skatāmies no darbinieku iegūmiem, tad darbiniekiem tiek doti piemēri no dzīves un tēmas sadalītas mikromoduļos, tāpēc nav nepieciešams veikt visas apmācības uzreiz. Viss, kas jums nepieciešams, viss, kas darbiniekiem nepieciešams, ir ierīce un piekļuvi internetam. Apmācības jūs varat kārtot arī no telefona, braucot trolēbusā, piemēram, uz darbu. Un, jā, tas ritms, tas ir atkarīgs no tā, vai jūs, tas ritms ir atkarīgs no jūsu uzņēmuma politikas, cik ātri jūs gribat šos te kursus dot darbiniekiem apmācīties. Un administratoru konsole arī ļoti vienkārša un lietotājiem draudzīga. Visu vēlamo informāciju par studentiem, viņa mācību gaitu, atskaitēm un automātiskiem paziņojumiem jūs varat ģenerēt ar dažiem klikšķiem vai uzstādīt iknedēļas atskaites, piemēram. Un tāpat ir vienkārši pārskatāmi šie pārskati par progresu un auditu nepieciešams nolūkos, jā, jūs varat viegli uzģenerēt atskaites. Un papildus iespējas, jā, tad, kā es minēju, tad mūsu sadarbības partneris Talantator, viņi var piedāvāt gan konsultācijas, gan izveidot papildus personalizētus kursus, gan piedāvāt arī no savu kursu bāzes kaut ko pievienot. Papildus iespējas ir arī tas, ka šo te saturu, kuru jūs varat redzēt Responsive platformā, un gadījumā, ja jūs izmantojat kādu citu LMS platformu, piemēram, ir klienti, kur izmanto Noodle platformu, tad jūs varat iegādāties tikai saturu un ieimportēt pie sevīm. Tādējādi jums nav nepieciešamas divas platformas. Ja jūsu vēlēšanās ir, ka ir klātienes apmācības, tad arī šo te mēs varam piedāvāt nodrošināt. Klātienes apmācības gan online, gan tiešām klātienē. Šeit gan piebildu, ka apmācības būs angļu valodā, jo tās veids mūsu Lietuvas kolēģis. Tāpat varam piedāvāt komplektā sociālās inženierijas simulācijas ar phishing uzbrukumu testiem. Šeit arī tās iespējas ir dažādas. Un jā, tad LMS kursu papildinājums, kas saistīts ar pirmo tēmu, tad Talantator var piedāvāt šos papildus kursus, piemēram, par darba drošību. Jūs varat papildus šajā platformā ielikt iekšā arī darba drošības tēmats, bet tas kursu saraksts ir diezgan garš, teiktu, ka vairāk kā 20 dažādi kursi tur ir pieejami. Un cenošana, jā, te cenošana ir vairāk varianti, ir abonēšana, kā ikgadēja abonēšanas maksa. Tāpatās, ja jūs vēlaties īslaicīgi notestēt savus darbiniekus, uztaisīt testus, certificēties un pēc tam šo produktu neizmantot, tad arī ir elastīgs periods. Jūs varat paņemt šo platformu, piemēram, uz 3 mēnešiem un šajos 3 mēnešos visu izdarīt. Tad ir šī satura iegādes iespēja, kad jūs varat saturu ieintegrēt pie sevīm un papildus pakalpojumi, kas nozīmē, ka dažādas iespējas no Talantator puses, gan kā profesionālas konsultācijas, gan kā satura, jūsu personalizēta satura izveide, gan arī šeit pieminētie citi kursi. Tā, tas būtu no slaida puses. Tā, pieslēgsimies pie platformas un parādīšu, kā tas izskatās sākumā no administratora pēdesloka, un pēc tam paskatīsimies arī šo te Wi-Fi moduļu kursu. Tā, jā, tad, lai pieslēgtos, viens no kursu moduļiem arī par parolēm, tad noreklamēšu Keeper Security, kuru mēs izmantojam un pārstāvam, tad ļoti ērts rīks
ar kuru pārvaldīt paroles, un līdz ar to jūs paroļu modulu varat izlaist, jo tas nav aktuāls. Tāpat tās mēs runājam kursā par multifaktoru, un jā, tad šeit man ir jāievada multifaktors. Um, Kursā mēs runājam par to, kāpēc tas ir svarīgs un, un kāpēc to vajadzētu izmantot gan privāti, gan biznesā, gan privāti. Nu jā, tad ar Kīpera un multifaktoru palīdzību mēs esam iekšā administrācijas vidē. Šeit gan ir tā, ka jā, tā vide ir vienkārša, bet tajā pašā laikā tās iespējas ir diezgan plašas. Un tāpēc arī, pieņemsim, ar šo te abonēšanas modeli, ja jūs abonējat, tad noslēdzot šo te licenču pasūtīšanu, jūs saņemat no Talentatora puses kaut kādu laiku, dažas stundas, kur viņi jūs apmāca. Viņi iziet cauri, noinstruē, kas ir kas, kā var veidot, kā var pievienot lietotājs, kā var veidot grupas, kā var veidot, nezinu, filiāls, piemēram. Un, attiecīgi, viņi noinstruē jūs, kā jūs varat efektīvi un veiksmīgi strādāt ar šo te platformu. Kas varbūt tās, jā, šī ir mūsu tā apmācību demo vide, tad, kur mēs arī paši testējam šos te kursus un palaižam demo testa lietotājs. Tad, jā, tad varbūt tās sadaļas, kur mēs apskatīsim, tie varētu būt kursi. Tad kursos, jā, šeit redzam gan ir igauņu valodā, gan lietuviešu. Mēs varam lejā ir filtrs, mēs varam atrast, kurus kursus mēs vēlamies, vai mēs vēlamies pēc latviešu valodas vai, vai kā savādāk, pieņemsim paroles, tad mēs varam apskatīties, modificēt, apskatīties, kādiem lietotājiem ir iedotas šī te piekļuve. Um, jā, šeit mēs varam paskatīties no kursa perspektīvas, kā tas viss izskatās. Pašā kursā es neiešu, jo tur es ieiešu no lietotāja puses pēc tam. Ja mēs skatāmies pa lietotājiem, tad jā, te pa lietotājiem mēs varam apskatīties individuālu statistiku. Piemēram, jā, kur es esmu. Jā, šeit ātrumā var redzēt, ka man ir 10 kursi, no kuriem es nokārtojis vienu. Šeit var redzēt šos te pieslēgšanās laikus. Jā, vakardien sapratu, kad man nav lietotājs, es vakardien izveidoju un sāku darboties šajā platformā. Un tas viss ir ļoti viegli un pārskatāmi. Šeit pie lietotājiem mēs varam apskatīties, kuriem kursiem ir piekļuve. Tad, attiecīgi, šeit es redzu, ka man ir piešķirta piekļuve visiem latviešu kursiem, ko es pats arī esmu pirms tam izdarījis. Jā, nu, tās iespējas te ir dažādas. Certifikāti ir manējie certifikāti, bet, ja mēs ejam atpakaļ uz, uz sākumu, tad jā, tad šeit ir certifikāti, un mēs varam uzģenerēt paši pēc tam šos paņemt kaut kādus templētus vai izveidot pašu savus certifikātus, kur darbinieki pēc tam var pēc kursu apgūs, viņi var saņemt, izdrukāt un pielikt pie sienas, jā, piemēram. Tā. Kas ir svarīgi, tad jā, tad atskaites. Atskaites tas, kas noteikti mūs visus interesē. Šeit var dažādos griezumos redzēt atskaites gan gan no lietotāja perspektīvas, gan no kursu perspektīvas. Tā. Jā, tad, piemēram, mēs varam skatīties no kursu perspektīvas. Šeit ir kāds lietuviešu kurs, kur laikam 12 cilvēkiem ir piekļuve un 4 ir izpildījuši. Tad mēs varam iet iekšā, skatīties šo te progresu. Varbūt tās izskatās mazliet haotiski, bet tā labā praksa ir tāda, ka jā, šiem te darbiniekiem šie te kursi
netiek doti visi uzreiz, ka viņi tiek iedoti pakāpeniski, um, un tad jūs varat viegli sekot līdzi, jā, ka mums 4 cilvēki ir nokārtojuši. Um, savukārt pārējiem mēs varam nosūtīt kaut kādus atgādinājumus un inicēt to, lai viņi šo te kursu pieslēdz kursiem un nokārto viņus. Um, Kas nav mazāk svarīgi, tad jā, mēs varam, mēs varam importēt daudzas lietas automātiski. Mēs varam gan lietotāju sarakstus importēt, šajā gadījumā šeit ir arī lejupielādes failu paraugs, kā mums jāsastāda fails, lai mēs šos lietotājus korekti varētu ieimportēt. Tāpat tās mēs varam ieimportēt kursu saturu un daudz ko citu. Jā. Bet par šo tad, jā, sākot izmantot šo te platformu, produkcijā jūs saņemsiet pilnu, nu, varētu teikt, apmācību, kā šo te visu labāk un efektīvāk darīt. Um, tā, jā, pieņemsim, ja jums ir kaut kādas struktūras, tad jūs varat veidot šo te filiāļu hierarhiju. Um, ir iespējams filiāļu hierarhijas, kursu personalizācijas, darbinieku saraksti, un tad arī jūs varat, pieņemsim, dot šo te, nezinu, filiāļu vadītājiem, vai kuri paši pāraug savus darbiniekus, lai, lai motivētu viņus šos te kursus pildīt. Es pat nezinu, vai tas šajā te admin interfejsā kaut ko vajadzētu vēl rādīt, jo tur rādīt var daudz, bet tad ir jālien dziļāk. Um, es domāju, ka mēs varētu pārslēgties uz šo te apmācību studenta interfeisu un paskatīties, kā tas izskatās. Es tepat no platformas arī pārslēdzos savējo, tad īra galda politika man jau ir nokārtota, labi, ka jūs neizvēlējāties. Bet tad jā, tad šeit ir sākotnēji apmācību ceļvedis, kurš ir tā kā varbūt sākotnējais kurs visiem, lai labāk izietu cauri un saprastu, um, kā, kā šo te platformu izmantot no lietotāja puses. Tā, bilādējās. Jā, tad īsi ievads. Interaktīvi tas, ka jāskrūlē uz leju mums ir, vai pirms tam iepriekšējā versijā man bija jāpārslēdz slaidi. Šeit ir savādāk tas koncepts uztaisīts. Un jā, tad īsi ieskats par to, kā šī platforma ir jāizmanto, lai pēc tam lietotājiem būtu viss skaidrāks. Un pēc tam jau šie kursi, un kursi, tad, kā es minēju, tad varbūt tās ieteikums viņus piedāvāt lietotājiem pa daļām, jo šeit, ja man ir kopā 10 sadaļas, 9 kursi, tad mazliet es apjūku, ar ko sākt, un man liekas, tas ir ļoti daudz, kā es nezinu, to izmācīšos, bet jā, tad konkrēti, piemēram, mums būtu tikai Wi-Fi drošība, tad mēs ejam iekšā šajā kursā, un kursu garums ir apmēram 15 minūtes, centīšos ātrāk izklikšķināt. Un jā, tad īsi iepads par to, par ko tad šī apmācība ir, un mēs sākam kursu. Tā kā es minēju, mēs varam gan no datora šo te kursu pildīt, gan arī pieņemsim no telefona. Un tad jā, tad šeit ir galvenā informācija par to, kas šajā testā būs. Un mēs ejam uz priekšu. Kursu cenšamies padarīt interaktīvu, cik vien tas ir iespējams. Iespējams, ka varētu arī kaut ko vairāk padarīt, piemēram, tas, ko mēs neesam šajā te kursu modulī likuši video iekšā, kas varbūt tās noslogo šo te platformu mazliet vairāk, bet arī tādas iespējas ir, ka jūs ieliek kaut kādu video saturu. Bet tas, ko mēs cenšamies ielikt iekšā kaut kādas klikšķināmās lietas. Piemēram, jā, tad spiegošana, mums vajag pārslēgties uz viltus Wi-Fi piekļuvas punktiem.
Um, tā. Es varbūt eju pātru, bet noteikti, ka mēs varam uztaisīt jums demo piekļuvis, varat lēnā garā iziet cauri, izlasīt, iepazīties ar saturu. Kāpēc es gribu ātri iziet? Es gribu parādīt arī šo te jautājumu sadaļu. Un tad, lai es dabūtu certifikātu pēc šodienas apmācības. Tā, kas jums jāzina par Wi-Fi tīklu? Jā, tad šeit mēs varam apgriezt kartiņas, iet uz nākamo, mums atkal jāapgriež ar dažādām rekomendācijām. Uh, es skatos, ka jā, ka tomēr vairums no mums, kas ir pieslēgušies, ir ar IT uz tu. Tad jāatceras, ka šie kursi ir paredzēti darbiniekiem, kuri ar IT ir uz jūs. Līdz ar to tas arī kursu modulis, viņš ir būvēts uz to, lai tad viņš ir vienkāršs valodā, vienkārši viņš ir pēc iespējas vienkāršāks un vieglāk saprotams. Un mēs esam tikuši līdz testam. Nu, Wi-Fi modulis nebija tas garākais, jo ir citi kursi, jā, šim bija paredzēts 15 minūtes, citiem vidēji paredzēts 25. Tad šeit ir īsts ieskats par to, kā mums šeit tests, kādi ir šeit jāpilda, un mēs varam uzsākt testu. Tā, vai var izveidot savienojumu publisko Wi-Fi, izmantojot uzņēmumu datoru, mobilo tālruni un citas manis? Uh, tā, negribu parādīt savas labās vai sliktās zināšanas, bet jāiedzinās jautājumos. Um, nu, manuprāt, būtu nē, tomēr, vai ne? Ja mums būtu vairāk laika, mēs varētu visi kopīgi pildīt un balsot. Es ceru, ka jūs man piekrītat par šo atbildi. Forši, pirmā pareiza. Kas ir mobilais tīklājs? Tā, pagaidiet, man vai pēc tīkls? Publiskā tā, nu, pagaidu pārnēsājums Wi-Fi tīkls. Jā, es pieņemu, ka daudziem no tiem, kas pildītu šo testu, kā darbiniekiem, viņiem būtu pirmā informācija par šo te hotspotu. Bet tas bija aprakstīts šajā te testā. Neviens publiskais. Tā. Ierakstīt trūkstošo vārdu. Wi-Fi tīkli, ja jau mums ir sadaļa Wi-Fi, tad iespējams Wi-Fi. Jā, uzminēju. Savienojiet teikumu daļas, lai izveidotu pareizu apgalvojumu. Ar paroli neaizsargāts publiskais Wi-Fi tīkls ir vēl vairāk nedrošs. Pievienojieties vienīgi tīklam, kas ir uzticams. Automātiski savienojums ar Wi-Fi ir neusticams. Tā vai tā ir sakritība, vai mums ir šādi. Es esmu kļūdījies. Ar paroli neaizsargāts mūsu Wi-Fi tīkls ir vēl vairāk neusticams. Nu, jā, būs jāpiekrīt. Tā es ceru, ka tas man ļaus nokārtot šo testu. Tā, vai šis apgalvojums patiesi? Ja publiskais Wi-Fi tīkls ir aizsargāts ar spēcīgu un unikālu paroli, tas ir pilnībā aizsargāts no hakeriem. Nu, pilnībā, tas vārds pilnībā rada. Jā, nu jā, un iekšienē. Tieši tā. Kā ieteicams rīkot? Ieroču lietošanas ārpus biroja.
Tad, jā, tad leju pielādēm no App Store vai Google Play. Hmm. Izslēgūtos. Šis jau būtu ļoti tā droši. Izmantot drošas paroles, atspējot pret vīrusu, izmantot VPN. Nu, liksim trīs atbildes. Tām. Jā, izslēgt arī Bluetooth tomēr ir rekomendē. Nu jā, lai autom, nu, sava doma noteikti tam ir jā. Tā, kāds ir lielākais risks, ja izmantojam publisko VPN, lai piekļūtu sensitīvai informācijai? Lielākais risks izskatās, ka visi ir riski. Bet pirmais izskatās vislielākais. Jā, vai šis apgalvojums ir patiesa? Hakeriem ir iespēja pārtvert datu pārraidi ar lietotāju ierīci un publisko Wi-Fi tīklu bez lietotāja ziņas. Jā, ja netiek izmantots VPN, tad tas ir iespējams. Mhm. Tām vēl divi jautājumi. Varbūt drošībā izmantojot publisko bezvadu internetu jārīkojas šādi. Mm. Jā, šeit ir uzticams vārds, tas jau daudz ko tas pasaka priekšā. Vai šis apgalvojums patiesa? Kādi? Jā. Nu, mēs pāršājām pāri ātri šim te teoretiskajai daļai, bet nu, šie jautājumi visi ir atsaucas uz to, kas tika mācīts kursā. Apsveicam, jūs izpildījāt kursu. Man ir 80%. Lieliski! Jūs redzējāt manas kļūdas. Ir, kur vēl pilnveidoties, bet jā, tad šis te kurs rādās un izpildīts. Tā vienīgi, kāpēc man rādās 100%, to es uzveicāšu tehniskajam kolēģim, bet jā. Uh, un šādi mēs varam iet uz priekšu. Uh, jā, es domāju, ka varbūt tās ar šo te mēs varētu arī šodien noslēgt. Es ceru, ka īsi ieskats tika dots. Ja jūs vēlaties notestēt platformu, tad dodiet ziņu. Uztaisīsim demo kontu. Tagad vai vēlāk, kaut kad nākamā gada sākumā to varam izdarīt. Un jā, tad veiksim darbos un ceru, ka šis webinārs bija jums noderīgs. Veiksmīgu dienu! Tā.